Veicot apgaitu pie Babītes ezera, vides inspektori vakarā pamanīja automašīnu, kura dabas sargiem jau bija zināma. Bija skaidrs, ka ezerā notiek kas nelikumīgs. Mēs izveidojām slēpni un no 11. Vakarā sēdējām slēpnī. Un tā kā malu zvejnieks iznāca no ezera, mēģināja braukt prom, mēs momentāli bijām klāt. Mašīnā bija 3 maisi ar 6 tīkliem, to kopējais garums 900 metri. Un 2 kastes ar 96 kilogramiem zivju, priekšiem, karūsām un 12 līņiem. Par katru līni vien tiek piemērots sots 40 eiro. Kopējie zivju resursiem nodarītie zaudējumi lēšami gandrīz 1500 apmērā. Vēl pārkāpējiem būs jāmaksā arī sots par pašu faktu, par neatļautu zveju. Par to draudu naudas sots no 280 līdz 700 eiro. Nu, kā krās krokodilam zāpārt. Sākts administratīvā pārkāpuma process. Kārtējais. Šo kungu mēs jau no aprīļa 3. Reizi noķeram. 2 Babītes ezerā un 1 Lielupē. Bet tā viņš mūsu redzes lokā jau ir sen. Un ja ņemam tā gadu no pagājušā gada novembra līdz šodienai, tā jau viņam ir 4. Reize. Cik viņš iestikmēs, viņš ķers? Pārkāpēji saukt pie krimināla atbildības pagaidām neizdodas, jo ikreiz videi nodarīto zaudējumu apmērs nav bijis tik liels, lai iestātos krimināla atbildība. Tā iestājas no 3100 eiro. Cit neko viņš nemāk, nekā viņam nav, nekas viņam nepieder. Nu, tā viņš tā nodarbojās ar šito lietu. Pēdējais praktiski palīdz Babītes ezerā tāds nopietnis, ja, jo no vecajiem jauni nenāk klāt. Inspektori izņēma arī laivu. Vai to konfiscēs, lems vides pārvaldes sodu piemērošanas daļa. Bet zivis jau rīt agrumā nogādāja Rīgas zooloģiskajā dārzā. Judita Čumpa, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.